sāks un domas sēdi. Sēdi žēt kārtību visi sabot ir iepazinušies, mums jānobalso domas sēdi starp kārtību. Kas par? Ir trīs vārnu un trīs devītais, četrītais. Kur ir devītais, piestais, kas pirmais, kas pirmais ir trīs. Balsojam, kas par? Pret, no, atkurs. Tā pirmais jautājums mums ir administrācijas orītāja atskaita par domu iepildot 15. Gada jūriju lēmumu izpildu. Mums izpildot to zinu atvaļinājumā, bet domas lēmumu izpildu jūniju. Informēdē, tā viss ir domas lēmumu vienotot izpildē. Atbildīgās iestādes un struktūrvienības vai viņas ir veikušas, vai viņas šobrīd notiek darbs pie viņām. Ja tādiem ir jautājums konkrēti par kādu lēmumu projektu izpildu, tad vienkārši varbūt arī par jautājumu, varbūt šobrīd jau kādu iestādu vai struktūrvienību uzreiz var atbildēt, vai arī pēc tam vēlāk, attiecīgi, kad izpildu direktors būs nākamais. Jautājumi nav tikai viss. Otrais jautājums par īrslīgu noslēgšanu sociālā dzīvotī zīmē ar 5 dzīvotus numurs 7 punktu. Būt kādi jautājumi? Jautājumi nobalsojumi. Kas par? Pret, nav, atdodas. Trešais jautājums. Par ģimenes reģistrēšanu lopot novēr pašpaldības sociālo māju un sociālo dzīvotu reģistrēšanu. Jautājumi nav balsojumi. Kas par? Pret, nav, atdodas. Ceturtais jautājums. Par reģistriešanu Ropažu novada pašvaldības sociālā dzīvokļa un sociālā māja reģistrē. Ja jautājumu nav balsojumi, kas par? Pret, nav, atturas. Piektais jautājums par izmaiņu apstiprināšanu Ropažu novada pašvaldības sociālā dzīvokļa un sociālā māja reģistrā. Jautājumu nav balsojumu. Kas par? Pret, nav, atturas. Sestais jautājums par sociālā dzīvokļa māju no zīta ar 5 dzīvokļus numur 12 tūkstošu Ropažu novads uz zīta ar 5 dzīvokļus numur 21 tūkstošu Ropažu novads. Jautājumu nav balsojumu. Kas par? Pret, nav, atturas. Septītais jautājums par īres līgumu noslēgšanu sociālā dzīvokļa zīta ar 5 dzīvokļus numur 13 tūkstošu Ropažu novads. Ja jautājumu nav balsojumu, kas par? Pret, nav, atturas. Astotais jautājums par īres līgumu noslēgšanu sociālā dzīvokļa zīta ar 5 dzīvokļus numur 12 tūkstošu.
Ja jautājumu nav, balsojumu kas par? Pret nav, apturas nav. Devītais jautājums par sociālu dzīvokli Bērzu iela 1, dzīvoklis numur 19, istabs numur 1, Lobužu. Novads sadalīšana divās atsevišķās istabās nosakot istabu numerāciju numur 1 un numur 1. Jautājumu nav, balsojumu kas par? Pret nav, apturas nav. Desmitais jautājums par sociālu dzīvokli maiņu no Zita 5 dzīvoklis numur 20 tumšu propažu novads uz Bērzu iela 1 dzīvoklis numur 19 istabu numur 1 propažu novads. Jautājumu nav, balsojumu kas par? Pret nav, apturas nav. Vienpadsmitais jautājums par finansiālu atbalstu Lobužu novada iedzīvotājiem treniņu procesa izdevumu daļai sekšanai. Jautājumu nav, balsojumu kas par? Pret nav, apturas nav. 12. Jautājums par skolā un autobusu izmantošanas kārtumu. Jautājumu nav, balsojumu kas par? Pret nav, apturas nav. 13. Jautājums par finansiālu palīdzību SIA Baltu 333 starptautiskā mēroga sacensību organizēšanu. Jā, Lūdzu. Mēs zinām, ka savulaik prasīt pārāk tārstiniekam. Šobrīd uzņēmējas organizēt pasākumu, kur dalībnieku maksā dalības maksas, un tagad tā ir biļetes. Dalībnieku vārstu smūlēs norista lietas par vairākiem tūkstošiem eiro un mazliet nerunājot par tehnikas un atlaupiešā personalizmēsā. Tā arī nemitīgo rietu kaušanu, bez tam krāvjus ar traucē izdzīvotājiem baudību brīdienas. Manuprāt, tas ticamāk uzņēmējs ir atkrīts iesniegumu par kādas konkrētas summas iedalījumu, kā kompensācija palīdzējā nērtībām izdzīvotājiem, bet tulkojumam iesniegumu, tulkojot iesniegumu, ticamāk traucēs kā čūdu. Tāpēc mēs piešķirtam šo jautājumu un viens kāpjas. Vai komentāri? Nu, kaut ko tu gaplam sarunāji, jā. Mēs sāksim ar to, ka tajā uzņēmumā strādā latviešu firma, Lobužu novada iedzīvotāji, un šobrīd darbs tur ir kopā 34 Lobužu cilvēkiem, nevienmēr, ja tiem, kuriem pasauli tūlokus un vēl kaut ko, jā. Rallycross, to ko iet runa, tas ir starptautiskas sacensības, ja, kuras izmaksas nesedz paši sportisti, un vēl mazāk izmaksas sedz skatīt, ka ir jāmaksā ar komandai naudu un tā tālāk. Ja. Rallycrossā riepas nešvīkst, ja, un Nerlī ar maģistru grādu nav tik stulma, ja, rakstīt, kad grib samaksāt sāpju naudu, ja, zaķumuļuši iedzīvotājiem, ja, un uzrakstīt šito. Sportisti, kuri ir gatavi pāris stundās izdarēt vairākus tūkstošus prasmi no iedzīvotājiem, no skolotājiem un pensionāriem pasākumu organizēšanas līdzekļus. Mēs finanses apvienotajā komitejas sēdē skatījām šo jautājumu un arī mums tika paskaidrots, ka šeit arī tiek popularizēts mūsu novads un arī mūsu iedzīvotāji šajā pasākumā piedalās. Informācija bija jūtājumi rakstīts šeit organizē valsts pašu nedalību. Tas nav Lobužu novada pārvaldīšana, tā ir viena konkrēta cilvēka šajā gadījumā deputāta. Man jautājums, kad piedalās ir ārsts? Satiekums.
Četvrtais jautājums par Zaķmaņu Tomas skolas direktoru vietas izpildītā iecelšanu un konkursu izsignāšanu Zaķmaņu Tomas skolas direktoru vietu. Jautājumi nav balsojumi. Kas par? Pret? Nav? Aptuvis. Lūdzu? Piecpadsmitais jautājums par finansālu atbalstu sacensību izdevumu darbībai sekšanai. Šeit darba iedzīvotāja nauda, šeit ar mēs atbalstīju sportistus. Jautājumu nauda balsojumu, kas par? Pret, nav, atturas balsojumu. 16. Jautājums par Zaķmaņu pamatskolas direktoru vietnieku saimniecības jautājumus mācību maksas daļēju kompensāciju. Jā, lūdzu. Tikai piedalīties, ka arī apkopot informāciju arī par pārējo izglītības iestādēm, pēc mācās, ko mēs jau runājam attīstības sēdē, un tad, nu, droši no šī, kad, nezinu, šī budžetā, varētu atrast, ja ne, tad vismaz no nākam šādu budžetu iekļaut tātad. Apzināšos cilvēks, cik mums tā ir, un tad arī ir to budžetā šo finansēt. Mākļā, vai jābārtēt ar šo? Tur gan tika, cik es sapratu, izmaiņas veiktas. Jā, tur es sapratu, ka tos 3 gadus mēs vēl kaut ko maksājam arī pēc skolas beigšanas. Mēs to nevaru saprast, kā mēs to varam izdīt. Tā grafikā. Tā tā bija, ja? Tas, ko Igals bija atsūtījis pirmajā reizē, izvēlās, ka tur ir nekādās grafikas, tas ir 2015. Dārts, un mēs tādā ir kā šogad, tad ir mums patrāk vairākā. Viņi redzēja. Tur bija tā kā. Es uztaisīju grafiku tā, lai daudz
lai cilvēks pirms to 8 darbu ciklu pamet darbu, lai viņam nav nekas jāatmaksā atpakaļ. Tas nozīmē, ka pirmajos gados viņam dod, nu, izlīdzina uz 8 gadiem to mākārā. Un ja viņš, teiksim, 6. Gadā pārtrauc, viņam vienkārši neturpina izmaksā. Līdz ar to pirmajos gados mazāk dod naudu un, nu, izlīdzina pa visu periodu. Tas izņem to variantu, ka ja ātrāk pēc darbu pirms 8 gadiem, ka kaut kas būtu jāmaksā. Īstenībā to nav vienkārši neizmaksā cilvēkam, nevis viņam ir jāmaksā. Tas, manuprāt, samazina pašvaldības risku vienkārši. Jo, nu, viņš pārtrauc darbu, viņam neizmaksā visu naudu. Nevis viņam izmaksā visu naudu un pēc tam maksā. Es vienkārši domāju, uz kādu pamatu mēs viņiem pēc tam varam maksāt. Mēs varam maksāt, kamēr viņš ir mācīt procesā, pēc tam mēs nezinām. Man nevajag mācības, ka viņam vajag naudu mācībām, ja? Bet nekas man pietiek, ka tik un tik, bet maksājot. Protams, saistīt to variantu, kad atmaksā, tas tikai palielina visu. Nu, es saprotu, jā, bet nu, jā, nu, es pēdējām skatāt tā variantu, kur tas nebūtu. Jā, protams, ka var 500 gados izmaksāt visu, un tas tam prasīt atmaksāt, jā. Mēs taču maksājam mācīt 500, nevis cilvēkam. Mēs nevaram cilvēkam maksāt, mēs maksājam par tiešo mācību iestādi. Bet vienam, mani vienalga. Un līdz ar to arī tos 3 gadus, kam mēs maksāsim mācību iestādi. Pēc tā piedāvājuma varēs atsūtīt kā privāta persona. Nē, mēs... Bet to jau nevar visā pašvaldību. Pašvaldību nevar privāta persona. Mēs šobrīd, kad tajā pienotā sēdē, mēs tomēr runājam. Jā. Ņemš pēc 2 gadu izdomās. Nu, kā saka, neturpinātās mācības, nu, tad viņš tomēr atmaksās to. Vai tad mums vienkārši jāsamierinās ar to brīdi, kamēr viņš vada tādu nodarbību. Nu, viņš pēc 3 gada izdomā, ka viņam ir labāks piedāvājums citā skolā. Viņš aizdēja stojām. Nu, tajā piedāvājumā es vienkārši piedāvāju naudu sadalīt pasūnu gadiem. Kas nozīmē, 3. Gadā ir projām, ja saņem tikai 3 astotaļus no visas skolas. Nē, es sapratu, ja viņa maksās privāt, ja maksās skolai, tad tur nepēc loģikas un pēc iespējām. Nē, es lai kā slāvums, ka tu pieņems svarīgi to šobrīd pieņemt, jo parīt ir tenuši maksājumi. Tad, nu, tur tajā vienošanās ir ielikt Latvijas universitātes fonds. Tāpat kā tajā variantā, kuru man Oskars iedeva tā pamata. Man tomēr priekšlikums attiesties pie tās pašas vienošanas, kas bija iepriekšējā apvienotā komitejas sēdē, attiecīgi, kā mēs vienojamies, ka šo, ka mēs maksājam 80%, bet jānostrādā skolā 8 gadus. Ja gadījumi aiziet ātrāk, tad šī summa proporcionāli nostrādātiem gadiem jāatmaksā. Vienkārši tādā, nu tādā, kā mēs tieši runājam apvienotā komitejas sēdē. Es domāju. Jālūdzu. Tātad Igoram ir taisnība par to, jo īstenībā nav viens likums, kas šobrīd ir uzstādījis līgumu darbinieku maksā. Viņa mācību maksu nav tiesības mums no viņa tiesiskā ceļā piedzīt, ja viņš nemaksā. Tā ir godprātīga lieta nozvēt šo līgumu. Igor šobrīd ir pateikt, ka šis ir tas mehānisms, ja, kas varētu nodrošināt šo gadījumu, ja šādu nav izmaksājot, ka mēs varētu šādā veidā, ja viņš strādā piedzīt. Ja. Juridiski nav iespējams. Es ar uzdevu pagājušajā šajā apvienotā sapulce Oskaru, lai viņš noskaidro. Šodien kā ir mainījusies, es būtu mainījis. Bet es zinu, ka ir no pieredzes, no prakses, ka nav iespējams. Ja cilvēks godprātīgi šo to laiku neostrādā, pašvaldība neko nevar darīt. Jo ir līgumiskās attiecības. Ja mēs noslēdzam līgumu,
uz līgumu pamatu, kur liek parakstus. Gan tas cilvēks, viņš iepazīstas ar līgumu, gan arī pašvaldību, un arī skola, nu, 13. līgumus. Un šajā gadījumā tam cilvēkam, kurš ir parakstījis, tāpat tā banka, viņš ir paraksta, viņš apņemās saistībā līgumu šīs lietas, šīs darbības. Un šajā gadījumā viņam ir jāatmaksā kāds savādāk savu Viņam nav tiesiski stāvis. Kāpēc nav tiesiski līgums? Nav tiesiski stāvis. Mēs paliekam tā, kā mēs... Mēs lēmām, ka viens gadu viņš mācās un 8 gadiem mēs izdevām, un tad 5 gadiem viņš aizver, tad viņam ir 3 gadus. Jā. Jā, jā. Es tikai gribēju piebilst pie bankai krimināla struktūra vienība, tad līgums nav spēkā. Kāpēc bankas nesēž cietumā? Nevajag nevien cietumā likt, tikai viņas vajag aizslēgt. Kā korporācijas mēs likvidējam un cilvēki var uzsūkties bez sāpēm. Tā šis gadījums. Nu, par to mēs spriedīsim varbūt citu dienu, bet nu pagaidām ir pagri šeit šodien nesapratīs. Tātad mēs balsojam par tādu lēmumu, ka mēs pieņēmām apvienot komitejas sēdē, ja? Balsojam, kas par bet nav atpēc. Septiņpastais jautājums par deklarētās dzīves vietas zināmu. Tas jautājums par deklarētās dzīves vietas zināmu. Jautājumi nav balsojumi, kas par pretis nav atturas. 19. jautājums par zemes vienību vadalīšanu no nekustumā īpašanu nesvienu. Un to, kas ir mēs. Tā, Aimēr, varbūt lūdzu pakomentē. Vai teikt, kad... Beigās ir tā, ka būvalda vienība par zem cilvēcības projektu izstrādu un darbu uzdevumu apstiprināšanu. Līdz ar to vajadzētu, ka pašvaldība nolēmīja atbilstoši grafiskam pilotnam atdalīt divas zemes vienības ar kopējo platību un uzdot kā īpašnieks pašvaldību lēmumu pēc tam vienkārši lēmumu, ko būvalda ir izpildēt. Nevis vienam cilvēkam sanāk uzdāvumu, no būvalda pēc tam lēmumu par tālāk platību ar savu lēmumu. Višķiņ tā lemiešana daļa jāpmaina. Tātad tavs priešlikums, kā mēs? Doma nolēma izstādāt zemes rīcības projektu, atdalot divas zemes vienības ar kopējo platību, kā norādīts. Jautājums vēl pa izsoli. Tās divas zemes vienības, vai tās ir kopā, vai iet atsevišķi? Atsevišķi, iespējams, lielākā interese varētu būt kādam. Otru zemes vienības kopā, tad tas ir nu, kopā. Es sapratu, ka viņš tiek atdalīts konkrēts, ka tā ir, ka viņiem ir vajadzība. Jā, tas viens. Nu, patreiz viņiem ir vienmaldos lomos to zemi. Viņi tur ir uzlikuši sētu un laukumu iekārtojuši. Var to likt arī kopā zem vienu. Nu, kad abas zemes vienības ir kopā. Tas abas zemes vienības grib viens un pat pats uzņēmē. Jā.
Pa vi gadalās ceš. Ceš,
parku atrodam visu, lai ko patrādu tiešām atpustā. Vienkārši veikt zemes ierīcības projekts visumā. Jā. Visu okres. Un Šomu jaunbrēju ir divi okrutnos, kādas kārdzījums acīs esmu un trečo atsakāšanu. Jautājumu nav, kādas ir Gaspār. Vēlisnīpīnās jautājums par zemes vienības kūles, kādas tur mums apmās platības 0,305 hektāru, tas man no šo. Iesteris, varbūt viņam arī pie deputātiem kādi jautājumi vērsties? Jā, nu, šeit visi domi dalās pārstās ar šo zemes gabalu. Un arī no atrasmās jautājums īsti par tieku. Vai nav, varbūt varu paskaidrot? Iesniegumā ir, var teikt, plan vēlamais gabals sadala pašvaldības zemes gabalu tā kā, nu, vēlamais pa vidu pašvaldības zemes gabals tiek sadalīts uz pusēm. Pašais zemes gabals ir garākā mala pieguļoš valsts ceļa, sadalot to trijās daļās, divām faktiski būtu vajadzīgi tiešo valsts ceļa. Atālums tar piepļuvēs atālumiem, nu, piebraukšana zemes gabalām, tur jāatās valsts ceļiem noteikumi. Un, ja mēs nedabonam pieslēgumu valsts ceļam, tad ir kaut kā šķērsojot šo pieprasīto zemes gabalu jādomā par sevi. Jautājums, vai nebūtu prātīgāk no veselu gabalu mēs vidu izgriezt, bet, teiksim, piedāvāt malu, nu, galvu. Tā kā mēs eskalbot pēc tam pašu savu izmantojumu zemes gabalu divās daļās. Grafiskais pilotums bija klāt ar vēnu projektu. Jā, domāju, ka doma ir laba, tikai to plānu jau varētu redzēt, jā, jums, ja jums ir laiks, tur variantus apskatīt. Tā doma ir piedāvā. Tā doma ir tur dienu vecēju, vai jau arī apskatīt. Te bija arī jautājums, vai tā ir tiešām vienīgā vieta, kur jūs varētu izmantot, jo... Tā ļoti jau vēlēšanā bija mums. Saprotu, bet ir, kamēr mēs pie šī tā nonācām, ir vēl dažas vietas, kuras jums nav piedāvātas. Nerunājot jau par privātu cilvēku vietas, ja, kuras droši vien kaut ko maksā, ja, vairāk, ja, bet arī pašvaldībai ir viens zemes gabals, kurš nebūtu nav sliktāks par to. Es gribētu, lai jūs saprastu, ka tomēr tas ir liels zemes gabals, ja? Un tur ir, pirmkārt, viņš jau rezervēts centos darbs, ir priekš kaut kādu mērķi, ja? Un šobrīd tā virzība to, ka to zemes gabalu pašvaldību varētu izmantot
no savu mērķu realizēšanai. Tagad ir vai no vidū, vai malā, teiksim, tas upu, vai jūsu ēka, ja, tad visi tie mērķi, kā saka, uz to zemes gabalu, kas ir, ja nemalu, uz 5,2 hektāri, ja, tad pašvaldībā ir tur. Nu, nebūtu jau tikai tā konfigurācija kaut kur novirzīt tā, lai netraucē pārējiem gabaliem piekļūt ceļam. Viņš bija rezervēts priekš mācību poligonu izbūvi. Ugundzēsēju iespienu sistēmā un tā tālāk. Vai arī tas būs tāds cits mērķis, ja? Vai tas jums netraucēs? Jo diezgan būtu muļķīgi, ja teiksim, tagad no 3 zemes gabalā apgrūtināt 52 hektāru. Jautājums bija, kad divi zemes gabali bija, cik es sapratu, jā. Viens zemes gabals ir te taisni pie upes, te jau bērzos. Vārts pašvaldība. Vai pašvaldība zemes gabals, jā. Nu, es jau ziņā būtu tādi varētu kādu schēmu dabūt, jā. Tad zemes gabals atrodās tieši 327 soļi no šeitas. Cik tas steidzīgi, tas lēmums jums ir vajadzīgs, vai ir kaut kāds laiks mums? Kad varētu būt nākamā sēdē? Ka mēs varētu tikai piedāvāt apsiekot šo zemes pakaldību zemi, kur mēs jums arī varētu piedāvāt, un varbūt jums patiešām apļēvi no šī vieta arī tiekam tādā? Jā, protams, katrā ziņā mēs negribam būt kategoriski, bet draudzīgi ar pašvaldību, Tas ir tas, kas patreiz, jā? Un tas ir tas, ko jūs vēlaties. Jā. Es tur kaut ko sašatīt, jā? Nu, diezgan, jā. Nu, tad, protams, es savu no savu viedokļu, es nezinu, ko bojās teikt, bet es domāju, ka būtu gan jārespektē, lai nesašķēlētu to gabalu, bet jā, būtu iedāvājumi, kā tos varētu dabūt. Tad, nu, es rādu. Es rādu nobrauc vienu, ko esmu iznomājis uz sporta laukumu būvēju. Viņš jau nošķirnos. Nē, tur ir līgumā atrunāts, kad viņi, teiksim, jau kopās notiek, tad mēs varam nocaļīt, un jau likā nav. Nē, nu skaidrs, ka tā bumbas viņi var mētāt citā vietā. Paznīcis nevar citā vietā. Es domāju, ka mums vajag vienoties par konkrētu datumu, konkrētu laiku, un kopā ar kungu, teiksim, kas var pastāvēt domi, aizbraukt, un es arī šos divus dienas gabalus, viens ir saprotu, šeit ir pat apaldības sēks, labs. Un tad rīdien mēs jau kaut ko samiksim. Es tikai gribētu piesaistīt arī Latviešu biedrību, ka jūs mēs kopā varētu pabraukāt, jo mums pienākās 999 hektāri, lai senkultūras rituālus veikt un vedīt, kā senlatvieši vedīja un krustīja bērus. Jā, nu mums nav nevienas baznīcas šeit Ropežu novadā, un vispār visā Latvijā ir 2000 pārta draudzes, un visās mums svētvietās stāv Jehovas baznīcas, bet mēs vēlētos arī, lai mums būtu kādi godnami. Un ir lēmts, Latviešu godties ir lēmusi, kad ir katrā novadā jāpiešķir 999 hektāri. Pamatiedzīvotāju kultūras kopšanai, kurā mēs varam dzīvot pēc senču tikumiem. Un tur nu mēs varētu arī kopā pabraukāt un redzēt, kur mēs savus guļbaļķu svētnamus celsim. Lai nav tāda netaisnība, ka kristiešu baznīca nepieļauj nevienu aborigēnu godnam visā Latvijā, ja? Un es ceru, ka mēs varēsim sadarbojoties. Jā, nu tas 0,3 netraucēs. Un robežu kursīt, tas veiksmīgā vērts nolas, kur tas senlatviešu godnams reiz tas. Bet tas 0,3 netraucēs tiem 999, jā. Jā, vai to? Labi, paldies. Turpināsim sevi, bet es domāju, ka mēs atliksim šo jautājumu skatīšanu patreiz. Pameklēsim vēl, kas mums būtu tāds mums kopā ar ierunībām. Mums ir tikai viena nozīme, teiksim, tas viens ir noteikti. Un blakus pašvaldības nekārši var izvēlēties laiku sazinīties, vai būtu iekšēdētāju kopā aiziet apstīties un jāpiedin, tad jau jautājums ir atrasīt. Labi, tad mēs telefoniski sazināmies, jā? Paldies! Paldies! Tad nobalstējumu, jo jautājumu atrašanu, kas par to jāatskatās.
22. jautājums par zemes vienības starpgadā protokola novas apzināšanas procesu uzsākšanu. Jālūdzu. Apvienotajā komitejas sēdē mēs arī skatījām šo jautājumu, kur bija nesaistību, bet sapratu, ka pēc manas izpaustajā viedokļa šis lēmums tiks mainīts atbilstoši. Bet vai ir mainījušies apstākļi, situācija ir mainījusies, vai ir kāds likuma normas piemērotas cits? Mēs šo zemes gabalu apsavinām un situācija tāda, ka jā, šeit viņa nevar iegādāt, bet mēs jau spiežam, pēc to zemes gabalu viņam piešķiršā, mēs nespiežam, kā viņš iegādāsies pēc tam. Viņš pēc tam varbūt būs lauksaimnieks, varbūt, es nezinu, ir noteikti vai ne, tad viņš pats šo jautājumu risinās tā. Faktiski mēs neņemam vērā, ka šī likuma norma attiecās uz to, ka viņš izējot šo procesu, viņš nevarēs dot to brīdi pēc dotā brīža nosacījuma, viņš nevarēs iegādāties šo zemi. Viņš varēs iegādāties. Dotā brīdī mēs zinām situāciju, ka viņam ir lauksaimniecības zemes. Uz doto brīdi, jā. Uz doto brīdi, jā. Bet, Mēs saka, turpinām tālākās darbības, viņš ir jāvis nekārtas. To mēs zinām, ka Nu, es domāju, ka jā. Turpmāk, ja ir notiek izmaiņas protokolā
protokolu projektā, kas ir trīs dienas iepriekš ievietot CD deputātām, vai nu iekrāsot vai kā citādi informēt. Jo tagad iznāk, ka es esmu gatavojusies pēc vecā protokolu šodien, pēc 10 no rīta. Un sēdi pēkšņi izstāt kaut kas cits, bet... Lietas būtība tas nemaina. Lietas būtība tas maina būtis, jo man bija jāpatērē zināmas testus laikas pavējā, lai iedzinātu šajā jautājumā un izprastu, kāpēc nav mūsu apvienotās komitejas lēmums ņemts vērā. Tagad es saprotu, ka viņš ir ņemts, bet es esmu no rīta, viņš nebija ņemts vērā. Tad, kad man liek, tad pienīgs un ieguldīt to darbu. Jautājumu vairāk nav balsu, bet kas par nav aktuāls nav. Divdesmit trešais jautājums par nekustamā īpašuma starpgadu valsts pašvaldības īpašumu tiesību nostiprināšanu zemzemē. Jautājumu nav balsojot, kas par pret nav atturas. Divdesmit ceturtais jautājums par zemes vienības jūlas 71 rokas novads atsevināšanas procesu uzsākšanu. Jautājumu nav balsojumu, kas par pret nav atturas. Divdesmit piektais jautājums par nekustamā īpašuma nodevis 71 pašvaldības īpašuma tiesību nostiprināšanu. Jautājumu nav balsojumu, kas par pret nav atturas nav. Divdesmit sestais jautājums par dzīvot īpašumu izveidošanu adresē Straumēm 2-3 zaķumēm un pašvaldības īpašumu tiesību nostiprināšanu zemes. Sēdē varam lēmt, ja nav, šī varam lēmt, kas nezinu. Papiemot, ja no sēdē lēmām, viņš ir pazudis. Viņš ir pazudis.
nauda kaut kādi. Varbūt, lai tas priekšlikums šo jautājumu, šo atlikt, es vienkārši sazināšos ar izpildēju, tad noskaidrošu, kāda bija situācija, vienkārši tas niekšu informāciju. Mēs viņam vienu pāri atbūt sastāt, ka tev ir atlikt. Man ir jautājums. Sakarā ar mūsu darbu nolikumu un cenu latviešu tradīcijā pēc stundas ir jāatūt. Tie ir vieta, sāk izkalsnes arī, pat nerunājot. Vai, labi. Jo ilgāk viņi runās pārcināt, jo...